esam iepazinušies ar drošības instrukciju vestis, mums ir mugrā ķivers galvā un šodien mums ir nebijusi iespēja atrasties Latvijas mākslas muzeja teritorijā, lai iepazītos un apskatītu, kādi ir apmēram tie 60% no paredzētajiem būvdarbiem. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenā ēka ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, kas bez kapitālā remonta kalpojas 107 gadus. Rekonstrukcijas, restaurācijas un paplašināšanas līguma Rīgas domas īpašuma departaments un CRR parakstīja 2013. Gada sākumā. Savukārt eksploatācijā muzeja paredzēts nodot šī gada 1. Decembrī. Muzeja paplašināšanas ietvaros top ne tikai jauna kafejnīcas ēka, bet arī apakšzemes telpas izstādēm un uzlabojums, kas atvieglos muzeja apmeklējumu cilvēkiem ar kustību. Ierobežojumiem, ēkā tiek iebūvēti lifti. Pirmā izstāde, ar kuru mēs atklāsim šo izstāžu zāli, ir mūsu mākslinieka. Es atļaušos teikt mūsu mākslinieka 20. Gadsimta otrās puses avangarda klasiķa Miervalža Poļa personāla izstādi. Jau gada sākumā stāstījām, ka Latvijas Nacionālā mākslas muzeja rekonstrukcijas izmaksas ir palielinājušās par 1,2 miljoniem eiro, taču pilsētas vadības soka turpmāk papildus līdzekļi vairs nebūs nepieciešami. Par katru eiro mums notiek diskusija, par katru eiro mēs sākam papildu darbi no vienas summas, beidzam absolūti ar citu summu, un tas ir normāli. Nav nepieciešami šobrīd papildus naudu būvniecībai, tas nozīmē, ka no Rīgas domas budžeta, papildus prasījumu būvniecībai nav paredzēta. Muzeja sabiedrībai plānots oficiāli atvērt nākamā gada 4. Maijā. Tiek solīts, ka ieejas biļešu cenas apmeklētājiem paaugstinātas netiks. Liena Laviņa, Oto Ailts, Latvijas televīzija.